Latvijas 40. atklātā matemātikas olimpiāde, 6. klases pirmais uzdevums. Uz tāfeles uzrakstīti 10 skaitļi, 1, 2, 3, 4 un tā tālāk līdz 10. Alfons nodzēš jebkurus divus no tiem, apzīmēsim tos ar A un B, un to vietā uzraksta skaitli, kas vienāc ar A plus B plus 2. Šo operāciju viņš atkārto, kamēr uz tāfeles paliek viens skaitlis. Pamato, ka neatkarīgi no secības, kādā Alfons izpilda darbības, beigās tiek iegūts viens un tas pats skaitlis. Kāds tas ir? Pirms risināt mēģināsim saprast. Mums ir doti skaitļi no 1 līdz 10 un izvēlēties kaut kādus divus no tiem, kurus nodzēst un kuru vietā rakstīt A plus B plus 2, var diezgan daudzos dažādos veidos un būtu liktenīga kļūda sākt izmēģināt vienu vai divus piemērus un paskatīties, jā, mums abos gadījumos sanāca viens un tas pats, nu un tādēļ visos citos gadījumos arī tāpat sanāks. Tas noteikti nav pamatojums, jo šeit to variantu ir nepārskatāmi daudz un jums jāmēģina spriest kaut kā vispārīgākā veidā, lai pamatotu, ka arī tad, ja izvēlas skaļus tādā veidā, kā jūs neesat paši tur paredzējuši un izmēģinājuši, kā arī tad rezultāts būs tieši tāds pats. Otrkārt, mums uzdevumā nekur nav teikts, kur mēs rakstām šo rezultātu, vai mēs šo rezultātu A plus B plus 2 rakstam viena no nodzēsto skaitļu vietām, piemēram, mēs to rakstam tur, kur stāvēja A, vai tur, kur stāvēja B, vai mēs viņu rakstam kaut kur beigās, tukšā vietā. Bet no uzdevuma algoritma kļūst skaidrs, ka mēs viņus varētu rakstīt jebkādā secībā, un tā izvēle no tā nemainītos, jo mēs, lai kur nu viņš arī nebūtu uzrakstījis, mēs viņu varēsim paņemt un izdzēst un aizstāt. Un algoritms katrā savā solī uzrakstīto skaitļu skaitu samazina par viens. Tātad pēc viena gājiena būs 9 skaitļi, pēc nākamā gājiena 8 skaitļi, un tā tālāk tas algoritms vienmēr beigsies ar vienu pašu skaitli, un tātad vienmēr rezultāts ir savā ziņā prognozējams. Mums tikai jāpamato, ka tas vienīgais rezultāts, kurš sanāk, ir neatkarīgs no tā, kādā secībā mēs izdarījām to skaitļu izvēli katrā no starp rezultātiem. Tālāk mēģināsim risināt. Sāksim ar drusku vienkāršāku uzdevumu. Iedomāsimies, ka mums ir uzrakstīti skaitļi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 un 10. Un mūsu metode ir tāda, nodzēst A un B un aizstāt to ar A plus B, bet pagaidām neskaidot to divnieku klāt. Ja mēs pēc šādas metodes rīkojamies, tad gala rezultātu ik viens var paredzēt, tad mēs jebkurus divus nosvītrojot un aizstājot ar summu, mēs zinām, ka summa visiem skaitļiem, kas ir uz šajā brīdī uzrakstīti uz tāfeles, paliek nemainīga. Mēs dažus nodzēsām, aizstājām viņus ar summu, nu un tātad tā summa visu laiku būs viena un tā pati. Ja mēs, piemēram, deviņnieku un desmitnieku nometīsim un viņu vietā ierakstīsim deviņpadsmitnieku, tad joprojām summa nemainīsies. Nu un pašās beigās tā summa arī tātad būs pēc katra no soļiem viņa nemainīsies, tātad pašās beigās viņa būs tāda, it kā mēs šos te visus desmit skaitļus būsim saskaitījuši kopā. Ja mums ir drusku sarežģīti viņus skaitīt kopā, es piedāvāju uzrakstīt otru virknīti no otra gala 10 plus 9 plus 8 plus 7 plus 6 un tā veidā līdz pat vieneniekam. Es gribu izrēķināt, cik tā summa ir liela. Un tagad es mēģināšu saskaitīt pa stabiņiem. Tātad šī ir tā mums meklējamā summa un šeit es viņu uzrakstīju. Tādā pašā, tos pašas saskaitāmos tikai pretējā secībā. Man sanāk, ka šeit ir katrā stabiņā saskaitot ir 11. Tas ir rodas tad, ja es sagrupēju kopā šos divus. Tāpat arī šeit būs 11. Un tādu 11-nieku man būs diezgan daudz. 10 gabali. Tātad divas summas, man ir 10 gabali 11-nieki, jeb 110,
Un viena šāda summa man sanāktu 55. Nu, un ja jūs gribat, jūs varat, protams, ļoti čakli saskaidīt 1 plus 2 plus 3 un tā tālāk līdz 10. Un jums vajadzētu sanākt tam pašam rezultātam 55. Kas notiek tālāk? Mums par nelaimi mums bija drusciņi sarežģītāks uzdevums. Mēs A un B aizstājām ar nevis vienkārši summu, bet ar A plus B plus 2. Līdz ar to mēs katrā gājienā pieskaitījām vēl divnieku klāt. Un tā kā mums gājienu bija tieši 9, tas ir, lai tiktu no 10 skaitļiem līdz vienam skaitlim, mums bija kaut kā šīs te sagrupēšanas operācija jāveic 9 reizes, tad mēs esam viņus ne tikai saskaitījuši, bet arī pieskaitījuši divnieku, turklāt pieskaitījuši viņu 9 reizes. Nu, tad mums rezultāts ir 55 plus 9 reizes 2, un tas sanāks 55 plus 18 ir 73. Nu, un tālāko jūs varat, protams, arī vēl izmēģināt, pārbaudīt kādā vienā vai divos piemēros, vai tas 73 tiešām jums praksē sanāk, bet tā tam vajadzētu būt. Es tādu piemēru atstātu lasītājiem pārbaudīt. Protams, olimpiādē tas ir pietiekami atbildīgi, lai jūs gribētu arī ar izmēģinājumiem saprast, vai tas tiešām tā ir. Mēģinot atskatīties uz uzdevumu, mums svarīgākais bija divas lietas saprast. Saprast, kura īpašība nemainās. Nemainās tad, ja mēs skaitļus aizstājam ar viņu summu, tad nemainās viņu visu kopsumu. Tas ir tāds kā invariants. Invariants ir tas, kas nemainīgs. Nemainīgā ir tā visu skaitļu summa. Bet mums viņa mazlietiņa tomēr mainījās, tāpēc, ka pēc katra soļa pieskaitījās liekas divnieku. Un, bet tā kā mēs zinājām, cik šo gājienu ir, tad mēs pieskaitījām tieši 9 divniekus, un mums sanāca summa plus šī izmaiņa. Īpašība, kas mums garantē to, ka neatkarīgi no tā, kādā veidā mēs izvēlamies un vienmēr mums sanāks viens un tas pats rezultāts, ir īstenībā divas īpašības. Viena īpašība saucas komutativitāte. Tas nozīmē, ka A plus B plus 2 sanāks tieši tāpat, ja mēs būtu ņēmuši viņus pretējā secībā, B plus A plus 2. Ja mums būtu kaut kāda darbība, kas nav komutatīva, piemēram, apņemšana, tad mums te nekas nesanāktu. Mēs no, būtu milzīga atšķirība, vai no 1 atņem 3, vai no 3 atņem 1. Bet ar saskaitīšanu, un pat ja pieskaita vēl lieku divnieku klāt, tā darbība joprojām ir komutatīva. Otra īpašība ir, tātad komutativitāte ir tāda, ka A un B dod tādu pašu rezultātu, kā ja mēs saliekam B un A. Un otra īpašība, kura mums ir svarīga, saucās asociativitāte. Tas nozīmē, ka nav svarīgi, kādā secībā mēs šo koku būvējam, vai mēs vispirms grupējam šos divus un pēc tam pievelkam vēl trešo klāt, vai arī otrādi mēs vispirms sagrupējam tos divus pēdējos, sagrupējam viņus ar kopā ar pirmo, arī šajos gadījumos mums sanāks viens un tas pats rezultāts. Kā mēs zinām, saskaitīšana ir asociatīva, tātad šeit bija A, B un C. Jūs varat pārliecināties, ka tie starp rezultāti šeit būs A plus B plus C plus 4. Arī šajā otrajā gadījumā, sākot ar tiem pašiem skaitlīšiem A, B un C, jūs dabūsiet tieši tādu pašu rezultātu A plus B plus C plus 4. Nu un šīs abas īpašības, komutativitāte un asociativitāte, nodrošina to, ka nav svarīgi, kā mēs viņus savalkam un grupējam kopā, mums rezultātam ir jāsanāk vienam un tam pašam. Tad šis uzdevums, tā, ja dziļāk uz viņu paskatās, faktiski ir par to, ka šī operācija, kas A un B aizstāja ar A plus B plus 2, ir gan komutatīva, gan asociatīva. Bet, kā jau minēju, uzdevumā veiksmīgai atrisināšanai jums šīs pārdomas nav vajadzīgas. Jums ir jāpiemin, kā jūs dabūjāt šo rezultātu 73. Protams, ka pliku rezultātu norādīt nevar.